Un tā kā mēs tur sākam celt trauksmu, no tad... Bet tur vēl pie tās remīnas, viņi arī priekšā aizbēruši kaut kādu kaudzu rītīt? Tas ir rekultivācijas ziema, tas viņiem ir oficiāli sarakstījies. Viņi bija pārkāpuši to, ka viņi diškoku zonā iegāja iekšā. Es uzrakstīju no vidas aizsardzības klubu, ka ir diškokas pagājušo gadu. Atbrauca dabas aizsardzības pārvaldes inspektori, lika viņiem atbrīvot 10 metrus ap to dižo zoku, kas ir paši dzelzceļa malā. To viņi arī līdz ar nagiem būtiski tieši 10 metri nomērīja centimetru lentu un to izpildīja. Jūs pafilmējat mani, es pastāstīšu par mani. Tas praktiski arī. Man bet pārējiem tur ir jācīnās. Mums ir Latvijas biedrība, mums redz šitas zīmodziņš taisni ir. Ja? Un mēs tāpēc, mums ir jauns juridisks piegājiens par pamatiedzīvotāju tiesībām. Tas vēl nav izskanējis Latvijā. Ja? Un tur ir taisni tas, ka mums ir tiesības gan uz savu kultūru vidi. Gan uz saviem resursiem, gan viņiem ir jārēķinās ar to, ko mēs paši vēlamies. Ja? Un tas ir bijis totāli ignorēts. Un arī šie materiāli, ko mēs dabūjām no Spildu ģimenes, ja, kur viņi ir 2007. Gadā cīnījušies par Dutku un Jaunduļu projektu apstādināšanu, te ir pilns arī ar pamatiedzīvotāju parakstiem, kur ir pilnīgi ignorēti. Ja? Pilnīgi un absolūti ignorēti. Un vēl arī pie jums ir viņi bijis šāvākt, ja vesels lērums. Tik daudz ir vienkārši parakst un tiek, kas iztiek ignorēts. Nu, tieši tur ir tas jautājums, kā tas var būt. Ja? Tas ir. Likumdošanā visi problēmas ir. Likumdošanā. Un tagad, bet ja tagad mēs... Viņi vērtē, jā, cilvēki ir pret, bet viņi atrod arguments. Bet mēs esam pārtulkojuši vēl taisnī pamatiedzīvotāju tiesību likumu. Un tas ir ANO deklarācija 2007. Gada par pamatiedzīvotāju tiesībām. Un to mēs tikko panācām, ka valsts valodas centrs pārtulko. Un, cik tas sanāk jau, 8 gadus tas likums vispār ir slēpts no tautas. Viņš latviski nav bijis, jā? Ja? Bet tagad mēs nelaidīsim vaļā. Mums ir tiesības un mēs nedzīvosim šitādos apstākļos. Šeit aktuālākā problēma ir ārēm kvalitāte. Te mums ir tie materiāli, jā? Ja? Atzinums vēl nav bijis, ietekmes vidu novērtējums ziņojums ir labots. Tas arī ap to pašu laiku kaut kad 2004. Te pat ir 4. Gads, jā? Laiks ir iegūts un iespējams vismaz labāks nosacījums izdos. Viskīgi mazāk intensitāte būtu ar platību. Vēl jau internetu tāpēc, ietekmes vidu novērtējums nav beidzies. Tā. Jā, ropažā visu. Vēl tu gribi dolamīt būs apkšā. Jo te vēl problēma no ministrībā cīnā, ka tāpēc tā kā tā ir. Mēs piedāvēm no vidzēt, ka tu bija netaisa tavu pārgariem to ceļu. Nē, tu zinām, no kokus ar zinu, tie šeitas. Tās vālca paraksts. Šeits vēl var... Nē, šeits varētu būt, kad bija jau mans, bet man tā es pirms tam jau tās vālca. Bet tas man nav. Es varēšu dot šeit, ka viņa jau viņus mēlēja. Tas īstenībā es brīnos, ka viņa vēl ir saglabājuši. Bet redz, kā atradās? Nu, atradās viņus bija kaut kur iebalzis, bet īstenībā tas ir diezgan liels brīnums. Es nebūtu turējis. Pie viņš ir sargājis, jā. Jā. Tas jau ir tā kā baigi senti. Tas ir bija tikšanās redzīvotāji, jā. Šitas mums ir 2005. Jā. Tam tas bija kaut sabiedriska apspriešana. Jā, Remīna pārstāvjiem 5. Gadā. Mums tieši šai mājā ir ietekmē no, nevis no Remīnas, bet, kā viņi sauc, Turkalnes. Turkalna tur ir vispār milzīga, vai ne? Jā, mums, teiksim, Turkalna ir tā lielākā sāpe, bet tur man jau kāska dzīves bija viņš... Cīnījās un, nu, diezgan bezjēdzīgi tas viss. Mēs vairāk arī nav. Un kā jūs tev vārdi? Jānis Preja. Jānis Preja. Kā viņam veselība? Viņš jau miris ir. Viņš ir aizkājis, jā. Jau jau tu septiņus gadus. Pabojāja viņam veselība šis projekts noteikti pamatīgi. Nē, viņš bija tāds stipriem nerviem, jā, cīnītājs, liels cīnītājs, bet tāpat neko nevarēja izdarīt. Jo bija man tās vidas fakti, brauca pie mums arī filmēt, un, bet nu, tas ir 10 gadus atpakaļ stabili, vairāk. Tagad tur vēl varbūt tiesāšanās, tāpēc tas viss stāv. Pagaidāms viss ir nostājies, nenotiek laika.
Kurā vietā? Par Kamgardu cīdu asfaltēšanas runāju. Jo viņi pat neizskatīja caur augšķiem, es domāju, būtu ļoti labi kādu vainu. Tur. Augšķiem to ceļu nosvaltēt, nu nekāda vaina. Nu, nāc apties uz šiem dokumentiem, kas mums šeit ir. Labi, labi, visi labi. Nu, tad vienīgais, ko var piedāvāt, ir tie 4. Gadā. Un tas tiec arī nebūs. Un es arī vairs neatceros, tas bija baigi sen. Nu, jau ir aktuālāks. Nu, 10 gadi, Klau. Teritorijas plānojas. 11. Un tagad ir aktuālāks. Es jau daudzus gadus, kopš man ģimene, man tas vairs nav īpaši aktuāli cīnīties. Nu jau, šis ir protokols, toreiz bija ar Remīnas pārstāvjiem, un tāpēc ir iedzīvotāji paraksti. Un tad ir, bet to jums var dot, ja jums vajag, to jūs varat ņemt. Tam nebūs jēga turēt vairs mapi. Jūs iet gar šajā procesā piedalījāties? Es... 11 gadu apakaļ? Nē, vēl nē, toreiz nē. Jā, es uzrakstīju vienīgi, es par dudkām un jaundudkām es uzrakstīju. Mm-hmm. Tas bija tas pirmais, kur es sāku. Bet tur nebija arī tā bija krīzes gada vidus aizsardzībām vispār nekāda resursa nebija, neko nevarēja panākt. Mm-hmm. Jā, šeit arī Kārlis piedalījās. Mm-hmm. Viņam Remīna arī tā kā nu, blakus. Man tad mazāk ietekme. Es esmu izbraukājuši šeit apkārt, visu apkārt par ārēnu kalni grāvīšu to pēdējo. Mm-hmm. Viskum jau krūmiņu mājās, tur cilvēki iebaidīt, viņi kā aizstāvotos, ka viņiem būtiski 20 metri ir. Tiem tur tāds vecs un kurs. Jā, jā. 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 Jā, es varu dot, kas man pilnīgi. Kopējumā mašīna jums nav, jā? Man nevajag. Šo ir kopija tāpat tās, kas ir iesniegta domā, un nu, ko es ar viņiem darīšu? Es tā kā arī nedomāju turpināt kaut kādu cīņu. Jā, jā, saku, man tas nav nododiet mums stafi. Jā, es droši nododu, es varu vienkārši nu, reāli atdot to, ko mēs esam darījuši. Un tā, jā, tā ir vairāk likumdošana, tā vairāk arī nekas cits nav. Un tā uzkanāju. Tur ir arī tie likums apjāti? Nu, kaut kādi sēni. Kas tā kādā meža biotops, kas mums tur? Nezinu, tas ir no kaut kurienes. Ko es redzēju kaut ko? Nē, tur, tur nebija, tas ir vecais. Tas jā, nē, tas ir kaut kas, jā. Es domāju, ka tur par mikrolīgumu. Jo mēs esam ierostāši tā vīt, tas ir tur mikrolīgumu tur pretī tajā mežiņā. Pietēnu upes. Pagaidām nav atbildi no valsts meža dienestu. Viņi ļoti ilgi vilcinās tā Rīgas viesmežniecība. Nedod ne atteikumu, ne pozitīvu lēmumu nekādu pagaidām. Būs jāzina Rīgas. Toreiz mēs 5. Gadā rakstījām uz kuriem bija. Nu jā, uz Latvijas vidus un geoloģijas to metroloģijas aģentūru. Jo viņi nebija Remīnēm, un tās viņam bija darbība uzsākuši, bet izrādījās, ka viņiem vispār licences nav, un viņi tas niedz atbildi, ka nav izsniegta licence. Mm-hmm. Bet reāli viņi jau strādāja. Mm-hmm. Tā kā, šo arī var dot, ja vajag. Jā, jā. Tas labi, lai viņi tu nepūst. Es saku, būs iemesls man atbrīvoties no šīs malpas. Jā. Ja tā vispār, nu jā, domē vēstule. Tā vēl sīponīgs bija. Jā, bija gan. Nā, reka ir vēstule. Domē. Nē, tas ir nodoms. Nē. Nē? Tā, nē, par sīvā. Tas ir no domas, jā. Bet es tā nesaprotu, kam ir, kā mēs rakstījuši. Ja mēs, nē, to raksta domi. Nu jā, doma raksta, bet varētu būt, kad uz turieni. Jā, tas ir tik sen, kas ir tiešām neatceros. Bet kam tā vēstu adresāt, viņi pārāk korekti ir uzrakstījuši? Jābūt saņēmējami. Uzrakstīšu, esmu es sagatavojusi, vai ne? Jā, jūs strādājat domē tie laiki? Es vēl joprojām strādāju domē, tā kā... Ļoti interesanti, jā. Nezinu, tad ir jāmeklē domē, kam ir adresēts, bet spieļāju, ka viņiem arī ir adresēts, jo ir lūgums par licenzi, un tur ir atbilde. Jā. Kā viņi iet viens aiz otru, tad varētu arī būt, ka šis ir... Bijis tā kā arī tur aģentūrai sagatavots. Mm-hmm. Nu jā, vairāk tie arī nekas nebūs. Varbūt jūs varētu pateikt jūs vārdu? Mani sauc Dacis Mukša. Mm-hmm. Dzīvoju mājās Lauknoras.
kas man vēl jāsaka. Jā, paldies. Tikā. Un tad jā, te nu tās mājas. Ar to Reila Baltika jums vēl laikam sakot, strādāt domā arī, ar to dzirdējis? Neesmu neko dzirdējis, tāpēc, kad es reāli šobrīd sēžu mājās ar mazuli, un es jau gadu nestrādāju. Nu, tad es jums varu pateikt, ka tas šito vietu neskar, tas skar, tas skar zaķu mūžu un augļu mūžu ļoti. Nu, es kaut kā ļoti pavirši esmu redzējusi. Desmitajā datumā būs sabiedriskā apspiešana 5 zaķu mūžu tautsnē. Nu jā, te kaut kādu vēstuli, es nezinu, ja jums tas vajadzīgs, tad arī te kaut kas man personīgi rakstīja. Nu jā, man taisa, man bija publikācija, Ropažu vēstījis. Jums to vajag, to esam arī radot, ja tas kaut ko dod, vai tas kaut ko dod, es nezinu. Tas laikam ir no kāda lasītāja, ja? Tas laikam ir no kāda lasītāja. Bet, tā kā bet arī tā kā atbalsts, ja tā? Man tā liekas, ka tur vairāk viņi vai nebija tieši karjeru atbalstam. Karjeru atbalstam, jā? Nu jā, neko es jums vairāk arī nevaru. Varbūt tās pasakies savu kopējo viedokli par šīm karjeru procesiem mums atkārt. Man par tiem karjeru procesiem. Es saku, mēs 10 gadus atpakaļ cīnījāmies par to. Man tās pirms tam cīnījās un jāga nekāda. Ņemot vairāk, es biju domēnes, centos arī tā kā ar domes augšu runāt un neko nevar izdarīt. Tā kā, protams, man tas nepatīk. Un mums tad bija viens variants, ka Turkalne tā kā nāks uz mūsu pusi un tas pavisam nepatīk. Tā kā, bet nu ir pierims, viņi iet kaut kur dziļāk tur iekšā. Ārēni kalni grāvīši tur. Jā, nu viņi kaut kur uz to pusi, man tā liekas. Tur mēs tā kā cīnāmies viņiem ietekmēs, jo tātad ietekmēs vidu novērtējums viņiem ir. Atzinums vēl nav, viņiem ir ziņojums abies divas apspriešanas bija abas, tagad ziņojumi viņi papildināja, es no vidas aizsardzības klubu vēl esmu uzrakstīts pretenzijas viņiem. Nu, tur vēl tā cīņa vēl īsti nav noslēgts, ja tur vēl nav. Nē, nu visvairāk jau it kā traucēja, mums viens ir tas, nu es nezinu, kas viņš. Viens ir Remīne, vecais, kā ir. Nu jā, Remīne jau ir tur, jā. Remīne, mums ir Turkalne, jā. Kur gan izbeidz, un tagad Turkalne iet uz beigām tie limiti, un Turkalnes turpinājums būtībā tas ir viens karjeras viņa turpinājums. Turkalni turpināsies ārēni kalni grāvīši. Bet risinājums man personīgi viens risinājums, kas ļoti dārgs, nopirkt to zemi, kur viņi plāno darīt. Piesim, jūs gribat 100 metri nebūve, nerok, tad vienīgais, bet nu tas ir dārgi, protams. Mums uz to pusi ir nodrošinājums, mums tur ir mūsu zemi, tā kā kaut kādu gabalu. Jo uz svežu zemes viņi nevēl. Atsevināt, Latvijā nav bijis precedents, ka kādam atsevināt zemi. Kāds mūris. Jā. Tas ir vienīgais drošais risinājums, vienkārši to zemi nopirkt. Man jau arī, kad es sāku cīnīties par dutkām jaunduskām, ka viņi gribēja, vēl jau tur viss nav sākuši rakt, man tik izteikts piedāvājums Ezerkalna pamestās mājas, varbūt esat dzirdējis, kur. Ezerkalna tas, ka brauc iekšā, ka aizbrauc 1 kilometru pa Kangaru ceļu, pa labi ir uz krūmiņiem pagreiziens, pa kreisiet iekšā ceļiņš reiz mežā, pa šito Kangaru ceļu. Tur kā 2 kilometru pa mežu, tur pamest mājas atceros bērnībā, kaut kā 12 gados pirmais tur brauc, tur vēl kaut kas bija, tad mednieki izmantoja tā māja, vēl tur bija. Tagad tur ir drupas tikai. Vēlā plante, Andrei, Ropažu novupētnieki, pirms 3 gadiem mēs fotografējam tās drupas, jā. Nu, tur man piedāvāja tos 5 hektārus nopirkt. Cena bija 100 000 lapu. Jo izrakteņi viņu uzskaitīja. Nu, sīka nauda, kāpēc gan ne? Man prieš viņiem sīka nauda droši. Es biju dzīvi šokāts, tas bija tāds brīdis. Es domāju, labi, no 10 000 lapu man papasīs tajā laikā. Tad jau bija lētāk. Jā, jau viņi būtu uztaisījuši īsti naudu, ko mēs paši pārvaldām, mēs vēl parunātu. Bet šajos apstākļos, kad mēs esam šīs zemes pamatiedzīvotāji, un te pat nav naudu izveidot. Un te var šiverēties un uzrakt visu mātu zemi, nerunājoties ar mums, tas ir kliedzoši, mēs to vairs nepieņemsim. Man, es atceros, bija, nu, tā kā bija runa par Turkalni, ka viņi paplašanās, tā kā, un bija sabiedriskā apspriešana, un tad tas vīrietis, es neatceros, kā viņu sauca, bet viņš skaisti skaitīja, kad, nu, iedomājieties, būs jums tur ezeri, un kas tik nebūs, tur sakot. Tur bija, lai tam ārēni kalni grāvīši, un pagājuši, ka bija. Tāds riktīgi. Nē, es neesmu bijusi, tāpēc nepiedalos pēdējos gados. Un turismas, viss notiksies. Es teicu, nu īstenībā jau man īsti neinteresē, kas maniem bērniem. Man šobrīd interesē, kas ir man, un man tas ļoti nepatīk. Viens ir, neskaitot to, ka viņi pludina to kaļķē, nu, den lejā.
Viņi jau spridzina arī, un tas tā kā arī nav patīkami. Jā, šeit spridzināšana. Jā, jā, mums ritīgi, mums ir, var dzirdēt sirēnas, un tad ir pilnīgi mājā logi nodrab. Un tā kā, bet tas, tas ir regulāri, tā kā mēs jau pie tā esam pieraduši. Lai es ar jums no mājās, tad tas Nu, nezinu, tik smāk nezinu, diezinu, vai tur ir piebūve, un... Jo te, te parādījās runas, pēc mājās, lai es domāju, ka mums nav no tā, jo, jo tā kā... Te... Ja jums ir kā ūdeni? Mums ir normāli, bet mums ir, nu, īstenībā kaļķēns bišķīt, tā kā. Mums ir pietiekošs ūdens, bet viņš ir, nu, nav tā kristāls. Bet viņš ūdens kaut tādā pasliktinājās? Tā kā sākarā. Nemoku, tas jau bija tik sen, vai ne? Tas ir tik sen, jā, ka es tiešām nezinu. Mēs tā kā arī neesam veduši, bet, nu, no citām mājām tā kā sūdzējās, kad ūdens līmenis ir akās krities. Viņi gan saka, ka tas neesot saistīts. Jo bija arī kaut kādus gadus atpakaļ brauca un skatījās, un mums arī akā līda. Es vēl pateiktu tā. Viņi saka, ka visi kārtībā ir kontrola urbuma arī pie lieliem kangariem. Pie, pie lieguma robežu tieši, kur ir tā, tā Turkalna zeme. Vēl, vēl dabas liegumā kontrola urbums. Viņi saka, visi kārtībā. Blakus kontrola urbuma bija novaļgrāvas atvēlēt. Tā, ka man bija kā 15 gadi es tur braucu. Tas grāvas bija pilns ar ūdeni, ar visiem, bet to ceļu vēl to jāstās vien nenogadījums. Tagad tur ir savs cēns neaug, viss izkalts tā grāvi dibinā. Tad, un blakus tur ir tā kontrola urbums. Nu, viņi saka, ka visi kārtībā, bet ir atceredzams, ka nav. Ģeoloģijas, meteoroloģijas cents atbild, ka viss ir kārtībā. Atsūt protokolu, ka viss viņi izdarījuši. Bija apsakojums tādos tādos datumos, sezonālās ūdens vārtības. Viņi, viņi saka, iekļaujas. Jā, mēs atceros, cik tas gadus bija atpakaļ. Tīsnībā tas nav baigi sen, kad ieradās vesela komisija. Man liekas, tad vispār visi bez, vispār bez atļaujas, tā kā pa vārtiem iekšā un šiverēja pa, pa pagām un skatījās akā un tā. Un Bija, bija tāds gājiens. Viņi te apsakoja tuvākās mājas, tā kā. Mm. Labi, tad mēģināsim ieviest kārtību. Jo mēs šeit esam saimnieki, pamatiedzīvotāji. Lai topi!